Sveiki! Vēlos jūs iepazīstināt ar svarīgu lēmumu, par ko nobalsojām Eiropas Parlamenta Starptautiskās tirdzniecības komitejā, kas saistīts ar būtisku atbalstu nodrošināšanu Ukrainai. Eiropas komisija ir ierosinājusi jaunu finansiālās palīdzības instrumentu, lai atbalstītu Ukrainu. Tas ir Ukrainas aizdevums sadarbības mehānismu izveide. Tas ir tiesisks ietvers, kā Eiropas Savienība un mūsu G7 partneri var sniegt Ukrainai aizdevumus kopumā līdz pat 50 miljardiem eiro. Īpašais šajā mehānismā ir tas, ka mēs izmantojam peļņu, kas gūta no Krievijas centrālās bankas aktīviem, kas Krievijas agresijas dēļ piemēroto sankciju rezultātā ir iesaldēti. Vienkāršiem vārdiem sakot, mēs liekam Krievijai maksāt par tās nodarīto postažu Ukrainā. Un arī būtiski uzsvērt, ka Eiropas nodokļu maksātājiem tas nemaksās ne centa. Ukrainas aizdevuma sadarbības mehānisms sniegs Ukrainai atbalstu, ko finansēs izmantojot ārkārtas negaidītu papildu peļņu, kuru ģenerē imobilizētie, tātad iesaldētie Krievijas centrālās bankas aktīvi. Ukraina šo atbalstu var izmantot, lai atmaksātu atbilstīgos aizdevumus no Eiropas Savienības un citiem aizdevējiem, kas piedalās G7 iniciatīvā ārkārtas ieņēmumu pātrināšanas izdevumi Ukrainai. Otrkārt, Eiropas Savienība nodrošinās ārkārtas makrofinanciālās palīdzības aizdevumu līdz pat 35 miljardu eiro. Šis finansiālais atbalsts ir būtisks, lai risinātu Ukrainas steidzamības budžetā vajadzības, steidzamās vajadzības, kuras ņemot vērā pastiprināto un ilgušo Krievijas agresiju, ir ievērojami palielinājušās. Atlikušo aizdevumu summu jānodrošina citiem G7 partneriem. Šī ir pirmā reize, kad mēs kaut ko tādu darām tik plašā mērogā. Izmantojot peļņu, kas gūta no iesaldētiem Krievijas aktīviem, mēs sūtam skaidru signālu. Tie, kas ir atbildīgi par postažu, maksā par postažu novēršanu. Svarīgs aspekts šis mehānisms neatceļ to, ka Krievijas centrālās bankas līdzekļi ir konfiscējami. G7 valstu tiesību eksperti arī šādu atzinumu ir devuši. Varbūt ne visi, bet vairākums. Taču mums vēl ir jāveic daži pasākumi šeit iekšēnē Eiropas Savienībā un Eiropas parlamentā. Šis mehānisms ir jāapstiprina Eiropas parlamentam un padomē. Mēs Starptautiskās tirdzniecības komitejā, kas ir viena no atbildīgajām, esam lēmuši to virzīt pātrinātā procedūrā, kas nozīmē, ka Eiropas parlamenta darba kārtībā tā nonāks jau jaunedēļ. Svarīgi, lai tas notiktu ātri, jo Ukrainai šobrīd mūsu atbalsts ir kritiski svarīgs. Un es ziņošu noteikti arī par turpmākajiem panākumiem. Un viena būtiska nianse, kas iezīmē un kas paver vēl joprojām aktuāli jautājumu par šiem aizdevumiem, kas ir ļoti svarīgi, ka no G7 valstīm mūsu strateģiskie partneri ASV arī līdzdarbojas. Un šeit ir tādas bažas Eiropas parlamentā, ka tuvojošās vēlēšanas varētu apdraudēt arī ASV iesaisti šī mehānisma īstenošanā. ASV bažas ir īstenībā iepratim Eiropas Savienībai. Jo Eiropas Savienībā sankcijas mēs lemjam par to pagarināšanu katrus 6 mēnešus. Un ASV vēlas, lai šis mehānisms strādātu, lai arī viņi iesaistītos, ka minimums sankciju pārskatīšanas periods būtu reizi 3 gados. Šis tad arī būs tāds šķēpu laušanas objekts Eiropas Savienībā, bet pašlaik ir būtiski Eiropas parlaments dod savu zaļo gaismu, un tad jau Eiropas padomu kopā ar komisiju par G7 sanāksmē, kas norisināsies arī jaunedēļ, jau pielēmt par konkrētu aizdevumu piešķiršanu Ukrainai. Paldies un uz saziņu!